Cienījamie vakar viesi, tā ir komēdija. Jūs drīkstat sēdēt brīvāk. Mēs ceram, ka mums izdosies. Visi teksti latviski, ārijas diemžēl vāciski, bet varbūt par laimi. Thank you.
domas. Kā māte novēršas tā no darba prom? Un kam tās puķes? Tofelim vai? Nu, kam tev citam, protams? Māte, tev jau pašai viņš tā tīri labi patīk. Un labprāt izdotu mani viņam par sievu. Ja vien tēvs ļaut! Bet tēvs negrib. Un ja tēvs negrib, tad tev arī nav jāgrib. Tu taču zini, kopš pazuda tava brāļa līgava Hanna. Tavs tēvs par tavām kāzām negrib nedzirdēt. Bet kopš tevis braukšanas dienas mēs jau esam pāris! Vai? Jā, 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 esat pāris. Un kad šīs valodas nonāks tēva ausīs, tad tu redzēsi velnu. Jā, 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 redzēsi velnu. Vai tad Kristels nav tevis kādu ziņu? Nē, kopš aizbrauc uz pilsētu, nav ne ziņas, ne miņas. Nu, neredzēs karali. Ko? Karalis šeit? Ko tu tas te darīs? Ko ta visi augsti kungi laukos grib? Nu? Medīt! Virsmežzinis lūdza tavu tēvu, lai savāc zemniekus, kas varētu piedalīties medībās. Ak, ja te būtu tas brālis Kristels, viņš tiktu galā i ar zemniekiem, i ar suņiem, i ar zaķiem tiktu galā. Un kādā izdevīgā brīdī varētu lūgt karalim palīdzību tikt galā arī ar to Smeterlingu. Bet nu būs jāsauc Tofels palīgā. Ja jā, Tofels, tas jau arī ir dikti labs mednieks. Nu ja, kā es par Tofeli runāju tāds uzreiz spārnos. Māt, nu ko tad tev Tofels tādi ir izdarījis? Kuš? Es irtu! Viņš nāk! Un vēl dzīvot! Wenn mich nur meine Rösje liebt, bin ich schon geborgen. Wenn das Glück der Reichtum gibt, gibt es auch Sorgen. Wenn ich Silber auf die Heul, Gold in allen Säcken. Arbeit hätt ich nicht dabei, aber Furcht und Schreck. Hätt ich täglich Bier und Wein, braten auch nicht minder. Fetter könnt ich dann wohl sein, aber nicht gesünder. Nein, wenn ich mein Rösschen lieb, bin ich schon geborgen. Wem das Glück der Reichtum gibt, dem gibt es auch Sorgen. Tā jau man likās, galīgi iemīlējies un pazudis. Nu nekas, tik vienkārši visu nebūs. Nu, nu, māt, jūs jau sen devāt man savu meitu. Palieciet vien šīnī pusē un tu rozi šajā. Mums ir svarīgākas lietas runājamas. Interesanti, kā tu viņu pati pie vīra tika. Nepuksti, kad es runāju! Tofel, karalis šeit rīko medības. Kas karalis? Jā, jūs arī kurls esat vai? Karalis. Un rozes tēvam ir lūgts sapulcēt zemniekus, kas varētu pielīties medībās un dzīt malu. Tofel! Es ar jums tagad runāju! Es klausos. Jā. Tā, ko es nu pat teicu? Karali. Jā, jūs tā kā nāks tūlīt un ka te karali medīs un ka visi te... Jā, jā. Ka esat muļķis. Ā. Karali šeit rīko medības un jums jāiet par dzinēju. Es zinu. Esat izvēlēts, lai ietu medībās. Un lai kroze, ko tu dari. Ak, ja te būtu Kristels, viņš varētu lūgt karalim, lai palīdz atgūt Hannu. Ko? Hannu? Hannu? Ha! Pati aizskrēja pakaļ grāfam. Un es nu gan, ja es būtu Kristela vietā, tad es sevi necienītu, jo tagad skrietu viņai pakaļ uz pilsētu. Ich traue keinem Mädchen nicht, ich traue nicht, ich traue nicht. Ein schönes Kleid, ein weiß Gesicht, mit einer dreisten Stirne, verrückt gleich das Gehirne. Ich traue nicht, ich traue nicht, ich traue nicht.
traue keinem Mädchen nicht. Ein schönes Kleid, ein weiß Gesicht, ein schönes Kleid, ein weiß Gesicht. Mit einer dreisten Stirne verrückt gleich das Gehirn. Verrückt, verrückt, verrückt leicht das Gehirn. Verrückt leicht das Gehirn. Der Teufel wird nicht aufgedeckt, der unterm schönen Kleide steckt. Ist es von jungen Herrchen voll, wie leicht wird da das Köpfchen toll, wie leicht wird da das Köpfchen toll. Wie leicht ist es von jungen Herrchen voll, wie leicht wird da das Köpfchen toll, wie leicht wird da das Köpfchen toll. O, knabaga Hanna! Roze, nāc labāk mājās! Mammīte, no lūdzu! No, mammīte, lai jau Roze paliek drusku vēl pie manis! Bet tēvs negriba! No, bet viņa te nav, lai viņš negrib, viņš neko te neredzēs! Nu neredzēs, ja viņu pa gabalu redzēs, es uzreiz žvikt par žogu un savā dārzā prom! Lūdzu, mammīt, ļauj man drusciņ, drusciņ palikt, lūdzu. Nein, es könnte was geschehen, das wir nicht gerne sehen. Drum, liebe Mutter, drum sollt ihr gehen. Nein, sagt mir doch, was soll geschehen, was soll geschehen? Da seht, hier bleib ich stehen. Ich kenne schon diese Gerein, ich kenne schon diese Gerein. Topmutter, ich will ruhig sein, Topmutter, ich will ruhig sein. Und ist es nicht so, wie wir schreien? Und ist es nicht so, wie wir schreien? Ja, doch, hinterdrein, nein, liebe Mutter, nein. Nein, liebe Mutter, nein. Ja, doch, hinterdrein, nein. Tu nāksi. Jā, tu nāksi. Jā, mami, nu jā, nu tagad lūdzu, ej prom, nu lūdzu. Atā. Nein! Tafel! Vai tu zini, Ar, ka es esmu uz tevi dikti dusmīga? Jā, bet kāpēc? Vai tad es tur kaut ko ne tā? Tu teici, ka Hanna, ka labā Hanna pati aizskrēja grāfam prom uz pilsētu un nevis aizvesta ar varu. Un tu zini, ka mūsu tēvam viņa ļoti patīk, un tu zini, ka mums visiem viņa ļoti jā. Patīk, un tu tevisēji mūsu grāfam, grāfam viņa arī patīk, un viņai arī grāfs patīk, un tieši tāpēc, ka viņai tas grāfs patīk, viņa ar to kopā aizlaidās. Un nu tagad mums te visiem grāfs patīk. Ko? Nu, bet tas taču nav tā, es tam neticu. Ir? Es tam neticu. Nu kāpēc? Tu nepazīsti vīriešus. Viņi saka tik saldus vārdus, un meitenēm tie tā patīk. Es pats arī vienreiz piedzīvoju tādu gadījumu, kad vēl kalpoju muižā. Ko? Nu, tur bija kāda meiča, kura man tīri labi patika, un es viņai arī patiku. Tu
tad es tev nāsmu pirma! Zaķi! Tas viņš nebija līdz galam. Labāk klausies! Vienu vakaru es skatījos, kā viņa pļavā pļāva sienu. Un turpat netālu pa kalnu lejā jāja viens oficieris. Dipadu, dapadu. Un es pie sevis vēl tā nodomāju. Nez vai viņa tagad netrāpīsies šim taisni ceļā. Kā tad? Bet viņa tik izliekas, ka šo neredz, nedzird un turpina pļaut. Jā, un tad viņš viņai pieeja mazliet tuvāk un izlikās it kā viņa zirgam pavada būtu atsējusies. Lūdzu viņai zirgu mazliet pieturēt. Un tad nebija ilgi jāgaida. Ka gāja vaļā! Kas? Mein Engelchen, was machst du hier? Ich grasse, wie sie sind. Schmerze nicht das arme Patientier. Was hilft, es muss geschehen. Te viņš saņēma viņas roku un atpogāja viņai piedurkni. Wie weit ist nie das Arm, wie schön mag dieser Busen sein. Ach, wohl sie machen es so bunt, gewissig werde schreien, gewissig werde schreien. Kliekt, nē, kur? Nu, tad tik viss gāja tālāk. Komm, liebes Mädchen, küsse mich, ich bin nicht so erpicht. Ja, willst du nicht, so küss ich dich. Nein, nein, das tun sie nicht. Und kā tev liekas? Vai šai brīdī viņa viņu atraidīja? Nekā tām līdzīgi. Viņš aplika roku viņai ap kaklu. Da hast du eines auf den Mund, da eines auf den Arm. Voi Pulse machen ist zu bunt, es wird nicht. Es wird mir kalt und warm. Nu, kas tur tālāk notika? Jā, kas tur tālāk notika? Man kļuva karsts un augstajā siena kaudzē, jo es redzēju, kas tur varētu notikt. Es nolēmu rūpēties par viņas tikumību un ar lielu troksni izlēcu no tās siena kaudzes. Tev vajadzēja dzirdēt, kā tā meitene kliedza. Ja pirms tam gan viņa nekliedza, tikai sēca. Nu, laikam sienas bija aizgājis aiz apkakles. Ko? Nu, tas tagad bija viss? Kā? Un domā, ka tas nebija nekas īpašs? Tūlīt es tev parādīšu. Kā tas tur bija? Maze mājā! Kas, paģi, muter, nāku! Nu, nāku, kā? Nāku! Ka tu jau vei prom? Nu, nāku! Nu, bet runāšanās, nu... Nu, bet... Nabaga, Hanna, vesels četras nedēļas. Hanna, atkal Hanna, es pat netaisos to Hannu žēlot. Pati aizskrēja kopā ar grāfu un pameta Kristelu. Un tagad man no kāzām arvairs nekas nesanāks. Un tad šādā brīdī, pārdoties kaut kādu krāsainu lupatu dēļ. Pārdoties. Varbūt Rozai arī kaut ko nopirkt. Jāpaskatās, ko viņām parasti dāvina. Tafel! Mans mīļais draugs Tafel! Jūs man tik ļoti darāt pāri ar saviem vārdiem! Es taču esmu nevainīga! Nu, grāfs Šmeterlings mani aizveda uz pili, brīdī, kad es to vismazāk gaidīju, četras nedēļas turēju. Kas man bija jāpārcieš? Bet... A, ko jūs tā skatāties uz mani? Šī
un izlecu ārā pa logu un atbēgu šeieni. Jūs man spētu noticēt. Varat raudāt, cik gribat. Ziniet, sievu asaras mani nevar iežēlināt. Nemaz neceru jūs pārliecināt par savu taisnību. Bet varbūt jūs varētu izdarīt kādu pakalpojumu. Ko tad? Nu, ja ne man, varbūt savam draugam Kristalam. Ko tad? Lūdzu, nododiet viņam vēstuli. Labi. Sažģaudzās. Bet kas tad tur? Sasodīts! Man tak sen visi jau gaida. Die Königin jagt den ganzen Wald, raus von den Türmen schon, aus jedem Tag und Blut den Schatten, laut den Hörnet Ton,
Šī atgadījumā ar Hannu, tu šeit esi kļuvusi pavisam mežonīga. Grāfs vai? Vai tu vēlies par to parunāt? Ko? Arī par to, ka esi redzēts mežā kopā ar Hannu? Runčuk, ne mūžam. Meldiņš, sirds lūst. Drum sollt ich mich darum
klausies šito vēstuli. Hanna sūta Kristelam. Kvēsto? Aha. Labi, pati atdošu. Jā. Bet tu ātri medīt. Roze? Roze, tā tu? Roze! Mana mīļā Roze! Es tā priecājos, tā priecājos! Man gan iet slikti. Man iet tik ļoti slikti. Mana Kristela taču šeit nav. Bet es viņu tik ļoti mīlu. Ļoti mīlu, Roze, ļoti. Noticēt man. Kā tu domā? Hei, redz, ko Kristels? Ko man viņu pasaukt? Nesauc! Klau, man ir ideja. Es paslēpšos, un tad tu izliecies, ka tu man nemaz netici, un tad es dzirdēšu visu, ko viņš par mani saka, labi? Labi. Kristels, es jau slēpjos! Kr!
Rozi! Tu esi atpakaļ! Es tā priecājos! Es tā priecājos! Bet es tā bēdājos! Tā bēdājos! Mein Schanchen war für mich allein auf diese Welt geboren. Doch Schanchen ist nun nicht mehr mein, sie ist für mich verloren. Vergnügen oder Pracht, Zwang oder Tyrannei, ist oder Leichsinn macht mir Schanchen ungetreu. Vergnügen oder Pracht, Zwang oder Tyrannei, List oder Leichsinn macht mir Schanchen ungetreu. Mir Schanchen ungetreu. Mein Schanchen ist für mich sie ist verloren. Und ach, sie ist verloren. Sie ist verloren, Vai tad tu tur pilsētā neko neatradi? Es jau gribēju runāt ar pašu karali, bet tā sasodītā Hannas vēstule. Pagā! Tev arī ir Hannas vēstu? Jā, kurā viņa man raksa, ka mani vairs nemīl. Kristā, tu joko, Hanna, tevi, nu viņa mīl tevi, protams. Nē, nu tu rakstīts, Hanna mani nemīl. Netic, mana Hanna mani nemīl. Netic, so schön kann ich die Flur im Lenze prangen, wie Rosen schien ihr Mut zu blühen, wie Pfirschen ihre Wangen. Sie war dabei gefällig treu, häufste Traube, reif wie der Schnee, schnell wie ein Reh und zärtlich wie die Taube. Meine Hand, meine Nemil, Nemil. Netticu, netticu. Nu, kas tu saku, viņa mani nemīl? Nē, viss pietiek. Zini, jo vairāk mēs par viņu runājam, jo vairāk sāp mana sirds. Labi, es negribu viņu redzēt, es negribu neko par viņu dzirdēt. Nē, nu tad jau labi, ka Hanna te vairs nav un šo te tagad vairs nedzird. Ko? Mana Hanna bija šeit. Jā, viņa te bija. Bija un stāstīja, ka esot nevainīga un to varot pierādīt un tevi ļoti mīlot un to arī viņa varot pierādīt. Un vēl viņa iedeva vēstuli manam Tafelim priekš tevis. Tafels? Kur tas Tafels? Tafel! Tafel! Kristel! Kristel! Es paņēmu vēstuli!
Roze, Rozīt! Nē, tu neko par viņu negribēji dzirdēt! Rozīt, lūdzu! Tu neko negribēji dzirdēt! Tu taču neko negribēji par viņu dzirdēt! Roze, dod asuli! Oh, skaties! Jūti, kā smaržu! Pirmdien agri no rīta! Mīļais Kristel, mīļais Kristel! Oh, netici tam, kas rakstīts tajā kauna pilnajā vēstulē, kur tu saņemsi, kuru man bija jāraksta. Ja, grāfa Kambarsulainis man piespieda to rakstīt. Viņš teica, ka tu esi pilsētā un tev izies plāni, ja es tev nerakstīšu. Par to viņš man apsolīja brīvību, ja es viņam klausīšu. Tāpēc paklausīju, jo domāju, ja man būs brīvība, tad es varētu paglābties un kaut kā izmukt. Es nebaidos ne no kā, un esmu gatava drīzāk mirt, nekā teikties no tevis. Ah, es tevi mīlu kā vienmēr, un nekad nemīlēšu nevienu citu. Es redzu dārzā vārtiņus vaļā, un mans loks nav tik augsts. Tas gan ir riskanti. Hanna izlikusi ārā pa logu! Ne nu kaut viņa nebūtu pazaudējusi daļu sava skaistuma. Nē, izklausās jau ticam, protams, logs, žogs, grāvs, vārti. Ko tu saki? Nekādā ziņā. Es tam neticu. Nemaz. Kāpēc tad viņa būtu šeit? Nē, nu man Stafels saka, ka grāvs to Hannu tur. Un pēc tam atpakaļ uz savu ciemu. Tas savs Stafels ir pilnīgs muļķis. Es viņam neticu. Nekad ne mūžā mana Hanna tā nedarīt. Hanna, tātad tu esi nevainīga. Jā, nāc, nāc, mani vīnā, nāc. Ich sterbe fast und freuden, die ich nach so vielen leiden. Mir noch so treu zu sehen. Ich sterbe fast vor Freude, dich noch so vielen Leiden so zärtlich noch zu sehen. Und sterbe ich nicht vor Freude, so kann ich euch doch leiden, euch so beglückt zu sehen. Nach überstandenen Schmerzen ist einem treuen Herzen die Liebe doppelt schön. Nach überstandenen Schmerzen ist einem treuen Herzen die Liebe zehnfach schön. Weiß auch mir nicht von Schmerzen, als Mutter schlauen Scherzen, bleibt doch die Liebe schön. Bleib doch die Liebe schön, bleib doch die Liebe schön, bleib doch die Liebe schön. Hannchen ist mein und Christel ist dein. Christel ist mein und Hannchen ist dein. Toffel ist mein und Röschen ist dein. Hannchen ist mein, Christel ist mein, Christel ist dein. Hannchen ist dein, Tafel ist mein, Röschen ist dein. Kann ich mir begehren, kann ich mir begehren, unter Leib und Scherz, unter Leib und Scherz. Tag und Nacht soll die Macht unsere Liebe. Mīnā Hanna! Nē, nu neesam piedevuši viens otram. Ko tālāk? Nu, Kristel, ārā sāk palikt tumšs. Nu jā, paliek, jā. Un drīz sāks līt lietus. Tā, tad neviena mākuļa taču. Kristel, lietus sāks līt. Thank you.
un zēbeli, kur es esmu? Kas es esmu? Vai nē, tas bija vien garlaicīgi memoāru nosaukums. Kur mani jābūt? Gandrīz 2 stundas maldos un neatrodu izeju. Kļūst jau tumš, nekā nevar redzēt. Pats vien esmu vainīgs, ka manu medību kāre tā mani pavedinājusi. Un viss to ferdamte zaķu dēļ, kā mani mokas lāpes. Bazien die Menschen nicht für Toren, nicht einer ist von Schwachheit frei. Sei so hoch, reich oder arm geboren, bleibt doch immer Mensch dabei, bleibt doch immer Mensch dabei, bleibt doch immer Mensch dabei. Gefahren macht sich zur Freude, versiegt im Taumel seiner Pflicht. Ob und ob ein anderer leide, die stört in ihm Vergnügen nicht, die stört in ihm Vergnügen nicht, die stört in ihm Vergnügen nicht. Malu mednieks, kurš tikko šāva. Nē, tas nav. Ā, redz, kur. Kas tu tāds? Es. Kāds vēl es? Es. Es. Ko ārzemnieks vai? Ā, šito, kā to, špre. Tu, parlez-vous francē? Oui, mon chéri. Ne parlez-vous. Kas tad esat? Es esmu... Malu mednieks, vai ne? Vēlreiz prasu, kurš te šāva? Es ne, zvēru pie sava goda. Ja, bet es neredzu iemeslu, kāpēc man būtu jātic. Kā jūs sauc? Kā mani sauc? Nē, nu riktīgs francūzis, nu nav pie pilna prāta. Pats nezinu, kā viņu sauc. Es vēlreiz prasu, kas un no kurienes esat. Ko te darāt laikā, kad karalis šeit medī? Runājiet! Es esmu viens no viņa kalpotājiem. Esmu apmaldījies un izsalcis. Vai jums nav kāds malciņš, ko padzirties? Piedodiet, katrā laikā lūgtum, lūgtum. Jums te ūdens laukos tāds spēcīgs. Jā, bet šis vēl nav tas īpaši labais. Tad, kad es 4. reizi laižu cauri, tad gan sanāk enerģētisks. Kod pa kājām un pa galvu. Vīram ir saprašana. Bet kā no, man mājā ir vesela āka, es domāju, ka jums patiks. Jā, tad ejam ātrāk, rādi ceļu, kā var tik tārā no šeienas. Mūsu mežiņā vasaras sezonā ir iebraukšanas takse. Un arī iešanas. 2 dalderi dienā. Bet... Aka, tur iekļauta? Viss iekļauts, viss. Nu, tad ejam, sarunāt, kur jāiet? Tur. Kas tur būs? Nu, aiz tā krūma pa kreisi. Ai, zem tā krūma es biju, jā. Ne, nevis zem, bet aiz. Un pat tur apse, galvenais netikt purvā. Un tad, skaidrs, tur, jā, tur. Labi. Thank you.
Kārtīgai meitenei nevis jāgorās, bet savs pūrs jāloka. Neprecēs tevi neviens bez pūra. Tufels man ņemtu tāpat. Kā viņam tādi cimdi un zeķis ar rakstiem? Zini, viņš manas jaunās kurpes pamanīja tikai tad, kad man gūs kājā iekoda. Un viņš tik drosmīgi metās man klāt, atrāva vaļā kleitu un metās to vietu ārstēt, indi ārā sūkdams ar muti. Mami, tas bija tik jauki! Ak, mans dievs, ja šito tavs tēvs dzirdētu, viņš Tufelim tādu govs indi parādītu. Tādu indi! Krēsla! Kā rokdarbus jādara tā uzreiz acis kā putinam un klēpi knābā. Šausmas! Es tad vismaz nekrācu! Nu, tad pastāsti man kaut ko šausmīgi interesantu! Šausmīgu? Es tev toņu pastāstīšu par spoku, ko tavs tēvs savām acīm redzējis. Ko? Tavs redzējis ir dzīvu spoku? Jā, ar savām acīm. Tajā lietainajā, drēgnajā rudens vakarā, kad apbedījām tavu vectēvu, tavs tēvs diezgan ātri devās pie miera. Te pēkšņi attaisījās istabas durvis, un uzreiz viņš dzirdēja, kā spoks lieliem soļiem tuvojas viņa gultai. Aiz sevis vilkdams ķēdes. Istabā! Ķēves!
Taču ne ķēdes, ar kurām tas taisīja milzu troksni. Un pēc tam, tu zini to mūsu lielo veco gultu ar zilajiem aizkariem? Jā. Spoks tos aizkars tā rīs! Ras! Kas mirstu! Ja tas spoks pienāktu pie manas gultiņas un skatītos un tos aizkariņus tā rīs! Ras! Paga, un ko tēvs? Tavs tēvs būtu muļķis, ja viņš uz to būtu skatījies. Viņš drosmīgi pabāz galzem deķa, tomēr joprojām dzirdēja, kā spoks murmina. Ich bin dein Vater und bin tot, doch hör ich Buk, das Weihnachtsbrot, das ich dem Küster zinsen muss, steht kā Rosenkrantz un Gildernsterns. Kas? Kas? Sveikas, meitenes! Spoks! Spoks! Roze? Tas ir Kristels! Māte domāja, ka tas ir spoks, jā. Un kur tad Hanna? Oh, viņa ir sagurusi. Aizgāja pagulēt. Mēs pārunājāmies. Es viņai piedevu vairākas reizes. Es esmu tik laimīgs, tik laimīgs. Koko! Tad kā uz pokas aizēja attaisītās durvis! Sveiki, mani mīļie! Redz, kur atvedu sev līdz viesi. Ļoti patīkams sarunu biedrs. Viņu vajag pavaros, viņu vajag padzirdīt jā. Un noguldīt. Jā. Skaties, es tev atvedu labāku viesu. Kristels, sveiks! Bet pasāsti, kā tu tik ātri un tiki atpakaļ. Hannu atradi? Jā, es viņu dabūju tikpat nevainīgu un skaistu kā agrāk. Bet ja tu zinātu, ko viņai nācās pārciest. Šito tu man pastāstīsi vēlāk. Kad būsim divatā. Galvenais, lai Roze neko nedzird par tādām ciešanām, kā vēl nesadomā pamēģināt. Galvenais, bet tu ar karali runāji? Nē, nesanāca. Kā tad tā? Nu, tu es tev pastāstīšu, kad atkal būsim divatā. Ko atkal jau? Nē, pareizi, Kristel, jā. Redzi, karalis pie mums te bija medībās. Un tas tur... Tas ir viens no viņa kalpotājiem. Viņš bija mežā apmaldījies, un es viņu atvilku sev līdzi. Roze, aizēj atnes vīnu. Tu taču redzi, ka cilvēks ir izslāpis. Schöner Gegenstand eine Flasche in Kilis Hand sie
der Ärmste, der Ärmste Weise, sieht der Ärmste Weise blinken. Heiter wird der finstre Mann und der sonst nicht trinken kann. Wir schon durstig, der sonst nicht trinken kann. Wir schon trinken. Kas pa skaistiem vaigiem. Nu, mazā, pastāsti man kaut ko. Fui, būtu laidis aļā manu roku. Bet es gribu paturēt tavu roku. No manis tev mazā nav ko baidīties. Nē, nu tu jau neizskaties nemaz tik vecs, lai man būtu jāpārtrauc no tevis baidīties. Bet Tofelim tas nepatiks. A Tofelis drīkst paturēt tavu roku? Ja vien Tofelim ar to vien pietiktu. Tad viņam nepietiek. Tādi jūs vīrieši esat, jūs nekad nav gana. Tu esi pret Tofeli laba. Atzīsties, vai ne? Nu kā var nebūt pret Tofeli labs? Mēs jau sen būtu kopā. Ja vien tēvs ļautu, bet tēvs neļauj, jo redziņš nesot pietiekam bagāts. Tavam tēvam steidzīgi tev jādod Tofels. Viņam tas jādara, jo es tā gribu. Pff, karalis atradies. Labāk iedzersim. Prozit. Prozit. Tu tiešām nemaz neesi tik vecs. Iedzaram pa vēl vienai. Prozit. Prozit. Šī ir kaut kāda burju glāze. Man sāk patikt. Skatieties, lūk arī viņa, cik skaista. Jā, jā, pucēties, ja viņa prot, tik nezvai gudra pēc šitāda piedzīvojuma. Kā? Bet viņa taču ir nevainīga, nu paskaties, kā viņa raud. Grafs Šmetterlings mani nolabīja pret manu gribu. Grafs Šmetterlings? Kas ir šī meitene? Vai kārtīga laba? Jā, ļoti kārtīga, ļoti laba. Mam! Malu mednieks noķerts! Ko, vēl viens? Ā, nu tas tur. Nē, nu viņš stāsta, ka piederot karaļa galvam. Lai gan jocīgi, ka šis tā pa krūmiem vien. Un galīgi nekādas sajēgas par medīšanu. Nezinu, ko viņa tai galmā dara. Lai gan tā jau arī ir.
Vai tad nu tāds smalks kungs gluži bez prāta skries pakaļ kaut kādiem lauku zaķiem? Viņam jau visu pienes klāt uz paplātes. Es pat nebrīnītos, ja medījums ar pats skriet uz pili, lai pieteiktos, ka ir ieradies. Tas ir tas nelietis, kurš novāpīja manu Hannu. Reksi ņemciet! Nē, nu tas suns nekam neder. Dot labi visi! Tas ir tas izvirtulis. Kristel, nomierinies! Sakat, nu kungs, kas jūs tāds esat? Grafs von Šmeternings. Šausiet! Tu. Negaiss mani pārsteidza mežā, es pazaudēju savu karali. Maldījos viņu meklēdams, drīkstu pārnakšņot šeit. Ne, nu skan jau viss ļoti loģiski. Varbūt ļaut, lai cilvēks pārnakšņo, nedzīst tak uz nakti mežā, nu. Tai Hannai gan ir laba gaume. Šis jau kā no gleznas izkāpis. Ai, mīļā, jūs mani vēl nemaz nepazīstat visā pilnībā. Nē, es esmu pārsteigts par jūsu daili. Tā mani atgādina Venēras cēlumu, kas meža ieskautā ezerā mēnesnīcā peldas ar nimfām. Ak, cik skaisti! Kā var šis romantiskais nelietis nepatikt? Laimīgā Hanna! Mana varonīgā Hanna! Ko to visi? Nu, tak ne taču! Ko es redzu? Karalis! Karalis? Mūsu karalis? Ja jūs vēlaties to manu roku tā ilgāk paturēt, es neiebilst. Grāf, es gaidu jūsu skaidrojumu. Jūsu majestāte, kāpēc lai es nevarētu atļauties mazu prieciņu? Un šis maz prieciņš sastāvēja no? Jūsu majestātē, šeit tomēr ir dāmas un greizsirdīgi līgavaiņi. Saprotu, iztiksim bez tādām. Tā meitene man patika, un es cerēju, ka viņai varētu patikt redzēt pilsētu. Neprasot viņai un ar vāru. Īstu franču modi un sabiedrības izaugsmi. Esmu gatavs ieviest ar jebkādiem līdzekļiem. Starp citu, līdzekļi mums noderētu. Grāf! Es gribu, lai jūs šai meitenei Hannai izsniegtu 2000 dālderus pūram, lai viņa varētu aprecēt... Nē, kungs! Nekādā gadījumā! Atkal visas aizdomas uz mani kritīs, nu? Ak, Hanna! Grāfa atzīšanās un tava nevainība beidzot ir mani pārliecinājis. Jā, mums nevajag ko naudu! Tu lai esam cietak visiem noderēs, nu? Redzu, ka cēlas domas... Arī šeit ir cieņā. Grāf, es ņemu jūsu vainu uz sevi. Bet jūs tūlīt nekavējoties atstāsiet galmu un nekad bez pavēles neiedrošinieties parādīties tur. Nu, mani bērni, man vēl ir daži pienākumi. Vispirms es dodu šai labajai meitenei Hannai. Es arī esmu ļoti, ļoti laba meitene. Un Kristelam 2000 dalde. Bet jūs nezināt, kā arī Rozei es apsolīju par vīru viņu labo draugu Tofelu. Viņš ir nabaks. Un tāpēc arī viņam es dodu 2000 dalde. Lai tie tikai precas. Es šteit, ka es esmu ļoti, ļoti laba meitene. Jā, 2000 vēl roze. Kas var būt labāks? 4000! Un uz atvadām! Pakausam vīna uz visu mūsu veselību! Oh,
als ihm Traume aus seinem Pilz wird ich zum Baum. 2000 Taler bin ich wert, vorher kaum 50 unerhört. Nun wird sich Michel nach mir reißen, das lasst mir einen König heißen. Es lebe der König, mein Röschen und ich, der König für alle, mein Röschen für mich. Es lebe der König, mein Schätzchen und ich, der König für alle, mein Schätzchen für mich. Ir izskanējusi Johana Adama Hillera opera Medības. Un paldies gribam teikt diriģentam Mārim Kupčam un viņa vadītajam baroka orķestrim kolēģijum mūzikum Rīga un baroka korim kolēģijum kuru mūziķi Rīga. Paldies! Paldies choreogrāfei Gunai Ezermalei un viņas vadītajam deju kolektīvam Tuti! Paldies! Protams, paldies arī mūsu pašu Rundāles pils muzeja kolektīvam, radošajai komandai dekorāciju un tērpu izgatavošanā.